Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi izcilā latviešu tekstilmākslinieka Egila Rozenberga radošā dzīve un starptautiskiem panākumiem bagātā Daļrade aprakstīta mākslas zinātnieces Daces Lambergas monogrāfijā Egils Rozenbergs. Izsakojot gobelēnu tapšanas līkločiem no 20. Gadsimta 70. Gadiem līdz mūsdienām. Viņa māksla ir tiešām unikāla ar to, ka tā ir tik ilglaicīga, un arī, kad viņa divi darbi tika Parīzē, Austi Nacionālajā gobelēnu manufaktūrā, nu, tas ir vispār mūzīgs sasniegums latviešu mākslē. Grāmatas autora raksta, Rozenberga gobelēnos ieausti dažādi stāsti. Ritmikas dejas kustības, etnogrāfiski ornamenti, jūras viļņu plūduma raksti, tālu zemju vērojumi, laikmatīgās tehnoloģijas iespaidi. Tajos atklājas mērtiecīgi pārdomāts radošais ceļš no klasiskā gobelēna līdz telpiski apjomīgiem objektiem, apliecinot daudzveidīgu stilistiskā rokraksta aušanas tehniku, kā arī dažādu šķiedru un materiālu maiņu. Tas ir tomēr tāds pārskats par manu dzīvi, par manu Daļradi, kas dod priekšstatu par tiem dažādajiem periodiem, kādi man mākslā ir bijuši. Kurā periodā jūs šobrīd atrodaties? Pārdomu periodā. Šobrīd man ir pārdomu periods. Es šobrīd esmu tādā kā cerībā atrast kādu jaunu atkal ideju, kādu jaunu paņēmienu. Grāmatas atklāšanā mākslinieks nolēma uzdāvināt dekoratīvās mākslas un dizaina muzejam savu gobelēnu Violetā leģenda. Šis ir viens darbs no sērijas Eņģeļi un maskas, kas man radās pēc Meksikas ceļojuma, jo tas bija ļoti iedvesmojošs ceļojums. Šis dāvinājums ir lielisks papildinājums muzeja kolekcijai, un mēs ļoti priecājamies, jo tiešām ir labi, kad mākslinieks, viņa radošais darbs ir pārstāvēts no visiem periodiem, un šī te aina veidojās tāda pilnvērtīga. Monogrāfija Egils Rozenbergs papildina anotācijas angļu un franču valodās, vairāk nekā 70 darba reprodukcijas, kā arī plašu autoru izvēlēto dokumentālo fotogrāfiju klāsts. Anete Lesīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.